Labdien! Šodien runāsim par pilsētas ekonomisko attīstību. Kā rīciniekiem veicās ar labklājības pielikumu? Kopš gadsimta sākumā rīcinieki kļuva gandrīz trīs reizes bagātāki. Rīgas ekonomika augstrāvjāk gan par Latvijas ekonomiku, gan par Eiropas Savienības ekonomiku. Taču Viļņa un Tallinā attīstās vēl straujā. Pēc ienākumu līmeņa Rīgā no viņiem atpaliek par ceturtdaļu. Ar pašreizējo attīstības tempu Viļņas un Tallinas ienākumu līmeni Rīga nesasniegs nekad. No Baltijas valstu galvas pilsētām tieši Viļņā straujāka ir gan ekonomiska izaugsme, gan arī dzīves kvalitātes uzlabojums. Būtu loģiski, ja Rīga, pilsēta Baltijas valstu vidū un lielāka pēc iedzīvotāju skaita, būtu arī Baltijas lielākais ekonomikas centrs. Taču savu līderību pēc ekonomikas apjoma Rīga pavisam nesen zaudējusi Viļņai. 2020. Gadā Viļņas reģiona ekonomika kļuva lielāka par Rīgas reģiona ekonomiku. Gadsimta sākumā Rīgas ekonomika bija par trešdaļu lielāka, taču šobrīd Viļņas ekonomika jau priekšā. Viļņa šobrīd ir arī bagātākā pilsēta Baltijā. Laika gaitā ienākumu plaisa starp Rīgu un pārējām Baltijas galvas pilsētām arvien paplašinās. Tas nebūt nenozīmē Rīgas ekonomikas stagnāciju. Pēdējo 20 gadu laikā rīcinieki kļuva gandrīz trīs reizes bagātāki. Rīgas reģiona ekonomika augstrāvjāk gan par Latvijas ekonomiku, gan par Eiropas Savienības ekonomiku. Taču Viļņai no līdzīga starta ekonomisko attīstība izdevās slavāk. Ekonomikas izaugsmes temps Viļņā praptuveni 1% punktu lielāks nekā Rīgā. Iekzemes koprodukts uz iedzīvotāju Rīgā kopš gadsimta sākuma auga ar ātrumu 6% gadā, Viļņā 7% gadā. No šīm šķietami nenozīmīgām pieauguma tempa atšķirībām ilgtermiņā uzkrājas ievērojama labklājības līmeņa plaisa. Lai Rīgā kadreiz varētu panākt Viļņas un Tallinas ienākumu līmeni, tai ir jātistās straujāk par tā. Taču līdz šīm Rīga attīstījās nedaudz lēnāk. Lūk secinājums. Ar pašreizējo attīstības tempu Viļņas un Tallinas ienākumu līmeni Rīgā nesasniegs nekad. Ir arī tāds viedoklis, ka Latvijas ekonomika attīstās nevienmērīgi, jo izaugsme Rīgā ir pārāk strauja, un tad vajag samazināt Rīgas ekonomiku, veicinot reģionālo līdzsvarotību. Taču Viļņas un Tallinas ekonomikas daudz raitāk atdalījas no pārējās valsts teritorijas. Galvaspilsētu ekonomikas visai bieži attīstās straujāk nekā citi reģioni, arī Baltijā. Lietuvas ekonomikai kopš gadsimta sākuma bijusi straujāka izaugsme nekā Igaunijas un Latvijas ekonomikā. Taču Viļņa pozitīvi izceļas pat uz Lietuvas labvēlīgas izaugsmes dinamikas. Kāpēc Viļņa attīstās straujāk? Kāpēc Viļņai labāk izdodas ekonomiskā attīstība? Žanra klasikas cienīgs turpinājums Viļņas brīnuma novīņas meklējumos būtu 1001 atšķirības starp Rīgu, Tallinu un Viļņu uzskaitījums, piemeklējot radītājus, kur Viļņa iet labāk, un mēģinot pamatot Viļņas straujāko ekonomisko izaugsmi tieši ar atrastajiem radītājiem. Radītāju, kur Viļņa ir priekšā Rīgai, tiešām netrūkst. Piemēram, tie ir iedzīvotāju augstāks izglītības līmenis un labāka veselība, labāka infrastruktūra un mazāka noziedzība. Viļņā ir vairāk lielu uzņēmumu, mazāka korupcija, labāka pilsētas pārvaldība, iedzīvotāju lielāka uzticība viens otram un labvēlīgāka attieksme pret ārvalstniekiem. Viedokļu par to, kurš tieši no šiem vai kādiem citiem rādītājiem noteica Viļņas straujāko ekonomisko attīstību būs tik pat daudz, cik pētnieku es mēģinās atbildēt uz šo jautājumu. Visu šo rādītāju sakarība ar ekonomikas attīstības tempu visticamāk ir appusē. Tā
Tā, no vienas puses, labāka iedzīvotāju izglītība un veselība veicina darba ražīgumu un tādējādi arī ienākumus. No otras puses, augstākie ienākumi sniedz papildu iespējas iegūt jaunu izglītību un labāk rūpēties par savu veselību. Vai arī augstākie ienākumi samazina noziedzību pilsētā, kas savukārt veicina iedzīvotāju drošību un uzticību viens otram, kas vairo uzņēmējdarbību un ar to vēl vairāk veicina ienākumus. Bez šaubā, Viļņas ekonomikas veiksmes stāsts cieši saistīts ar demogrāfijas un darba tirgus norise. Viļņa šobrīd ir daudz jauno cilvēku, kuriem ir augsta ekonomiska aktivitāte. Gadsimta sākumā situācija bija tieši pretēja. Viļņa bija zemākais ekonomiskas aktivitātes līmenis un augstākais bezdarbs. Tātad jautājums, kāpēc Viļņā dzīvo jaunākie ļaudis? Varbūt pilsētas ekonomiska attīstība piesaista jauniešus? Vai otrādi, varbūt Viļņā izdodas piesaistīt labi izglītotus jauniešus, uzlabojot dzīves apstākļus jaunām ģimenēm ar bērniem, un tad liels jaunu talantu skaits veicina ekonomisku aktivitāti? Grūti tagad retrospektīvi novērtēt, vai pilsētvides uzlabojumi Viļņā sākušies pirms, pēc vai vienlaikus ar tās ekonomikas straujāko attīstību. Bet ir skaidrs, ja Viļņa nekļūtu par pilsētu, kura iedzīvotāji ir visvairāk apmierināti ar dzīvi pilsēta, kā arī pilsētu, kas iedzīvotāju ieskatā ir visvairāk piemērota dzīvošanai jaunajām ģimenēm ar bērniem, tā demografiskā dividende, jeb lielāka jauno un ekonomiski aktīvo iedzīvotāju īpatsvars ar laiku noplaktu, tāpēc sagaidīt noturīgu ekonomikas izaugsmi turpmākajos gados nebūtu pamata. Secinājums. Ekonomiskā attīstība ir ilgtermiņa process, kad šķietami mazas ikgadējās izaugsmes tempa atšķirības 1% punkta apmērā Rīgas ekonomika aug rātrumu 6% gadā, Viļņas ekonomika aug rātrumu 7% gadā. Šī atšķirība laika gaitā akumulējas iespaidīgās ienākumu atšķirības. Un šī rakstu sērija noteikti nav brīnumu nūjiņas recepte par to, kā Rīga var panākt Viļņu uz trešdienas pusdienlaiku vai pat viena gada laikā. Tomēr, tas skaidri parāda, ka dzīves kvalitātes uzlabošanās, kuru bieži uzskata vien par ekonomiskas attīstības blakus produktu, patiesībā ir svarīgs ekonomiskas izaugsmes faktors. Jo tieši tās pilsētas, kas panāca būtisku dzīves kvalitātes uzlabojumu pēdējo gadu laikā, tās ir arī pilsētas ar visstraujāko ekonomisku izaugsmi. Turpinājums sekos.